Filmas Nora, jeb kā teiktu maestro Raimonds Pauls, Nora pirmizrāda ir unikāls un ļoti gaidīts notikums. Lai arī vēl aizvien dievināta un neatkārtota, līdz šim nebija tapis neviens pilnmetrāžas dokumentāls stāsts par latviešu estrādes leģendu Noru Bumbieri, kuras mūžs aprāvās 46 gadu vecumā. Tomēr tas ir mans tuvākais cilvēks un tās emocijas, protams, ir tādas, ka bišķiņ jāpārdzīvo tas vēl. Jāmēģina kaut kādas stundiņas, jāatiet no tās filmas, arī tās tādas mazas bēres arī, nu, tāds priekš maniem. Filmas veidotāji par lielāko šī kino darba pievienoto vērtību uzskata abu Noras atvašu Georga un Beatrises satikšanos pēc 25 šķirtības gadiem. Tas bija vienreizē, kas ir, nu, tā sajūta nevar aprakstīt, to laikam cilvēki, kas nav ilgi redzējušies, nu, tikai tie var pateikt, kāds ir. Mēs ar māsu uzturam kontaktus, tagad mēs sazinamies katru otru dienu, mēs skaipojam. Runājam, stāstam, kā diena pagāja. Īstenībā, kas bija ļoti interesanti, tad, kad mēs satikām Beatrisi, tad es pēkšņi sajūtu, es nezinu, vai Sandijam tā arī bija, kad man likās, ka Beatrisi nāk un saka, čau, super, ka jūs, jums tas sanāca. Man pilnīgi likās, nu, ka nu, šāda bija Nora, nu, tāda, nu, ka viņai pozitīva un atvērta. Tas ir mērā varbūt arī viņu pazudināt. Pirmizrādē klāt arī lielākā daļa no filmas varoņiem, kuru atmiņu stāsta veido dokumentālo mozaīku par skatuves leģendu, iespējams visu laiku izcilāko Raimonda Paula atklājumu. Man ir godīgi saka, patika filma, viņa tāda mīļa, silta un no tiem asajiem momentiem viņš tā dursim iegāja iekšā, tā maigi un tikpat maigi arī izgāja laukā. Tas bija forši. Te nav. Nekas ne par Salkanu, ne par Remdenu. Es domāju, tiešām ļoti veiksmīgi filmas darbs. Kad viņa dziedē, nu, tas ir vispār, nu, atklāt runāt dēļ viņas, man sāka patīk tāda estrāda mūzika parastā. Nu, ļoti aizkustināja, nu, fantastiski vienkārši pasniegt tik liela cilvēka dzīve. Nu, man vienkārši likās ārkārtīgi sirsnīgi, jo es pat tiešām esmu gatava praudāties šobrīd. Paldies! Viņa varēja būt mana klases biedrene, ja es nebūtu nomainījis skolu. Noris sen bija pelnījis tādu. Es domāju, tas paliks un varēs skatīties pēc 10-20 gadiem un sejūs to laiku, kas bija agrāk. Mūsu bērni jau nezin, kā ir padomu laikos. Jūsuprāt, māsai patiktu tas, ko mēs šodien redzējām? Es domāju, ka viņai būtu savs viedoklis un arī varbūt kādu asāku vārdu pateikt Viktoram, piemēram. Bet es domāju, ka viņai arī patiktu. Zana Brikmane, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.